satiekamies jau. Iedzīgi svētas, jumģi pivdi. Jā, labi. Ir labi. Paldies. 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 Jau pilnā mērā arī biedrība atjaunoja savu darbību. Lībieši vienmēr ir bijuši spējuši pārvarēt pretrunas un apvienoties kopīgai rīcībai. Un arvien no jauna pastāvēt par sevi, atzimt jaunā veidolā un jaunā intensitātē. Tā kā šodien, piemēram. Kopība dod spēku, kas ir unikāli nepieciešams savas vērtības apzināšanā. Tad dod pašapziņu. Latvijas valstī ir pienākums kopt un atbalstīt lībiešu kultūru, un tas tiek arī darīts. Lībieši ir ierakstīti satversmē, un satversmē ir noteikts, ka latviešu un lībiešu tradīcijas veido mūsu kopējo Latvijas valsts identitāti. Savulaik lībieši apdzīvoja trešo daļu no Latvijas teritorijas, un ir devuši ļoti nozīmīgu daļu no Latvijas identitātes, un varētu teikt, ka sakrā latvietī ir vismaz kāda mikro daļiņa arī no lībiešu. Lībieši tātad ir minēti ne tikai satversmē, bet arī likumos, kur ir nostiprināts Latvijas valsts pienākums atbalstīt lībiešu valodu, lībiešu kultūru. Taču arī lībiešiem pašiem ir īpašs pienākums kopt savu kultūras mantojumu, to saglabāt un attīstīt. Katram individuāli, katram par sevi, katram savā ģimenē, gan arī visiem kopā kā tautai. Un Līgu savienība ir tieši tā vide, tā platforma, kā mēs šodien varam teikt, kas palīdz katram atsevišķam lībietim to darīt un savu kultūru uzturēt un dot tālāk nākamām paudzēm. Nu, mērķis ir viens un nemainīgs. Tas ir, lai lībieši pastāvētu ne tikai šodien, bet arī nākotnē, arī daudzās nākamajās paudzēs. Es novēlu jums turēt augstu šo lību karogu, un es vēlu lību savienībai auglīgu un veiksmīgu darbu visu lībiešu labā un visu Latvijas labā. Lielas paldies jums! Labā kungi!